Un mums studijā pievienojas ģitārists Jānis Bērziņš. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt mūsu studijā. Ir izveidots aranžējums, un jūs esat izveidojis aranžējumu grupas Līvi kulta dziesmai dzimtā valoda. Kā dzim šāda ideja vispār? Jā, ir izveidots aranžējums. Ideja dzima no tā, ka šo skaņdarbu man bija sanācis spēlēt vairākas reizes kopā ar grupu un ar solistiem visādiem. Par cik es iepriekš esmu darbojies kā mūziķis, kurš pārsvarā spēlē. Nu, tā kā pavadošajos sastāvos kaut kādiem solistiem un pasākumiem visādiem. Un tad šo skaņdarbu mums sanāca gan izpildīt valsts svētkos un Bruknā šogad. Un tagad un, pa savam? Un tagad pa savam, jā. Tāpēc, ka es sajūtu to baigo spēku viņā. Un, protams, dzimtā valoda, nu, tur skaidrs, ka tas ir simbols, tā dziesma simbols. Un nolēmu izveidot savu instrumentālo aranžējumu, jā. Nebija, mēs pirms intervijas arī mazliet ieskicējām šo tēmu. Mm. Nebija bailīgi ar simboliem eksperimentēt? Bija. Teikšu godīgi, ir bailīgi. Bet to mūziku es centos atstāt cik vien precīzi tādu, kā viņa bija Līvu ieskaņojumā. Jā. Tādus viņa mēģināja atstāt arī uz ģitāras. Un mēģināju izdarīt to tā, lai cilvēki tā kā varētu dzirdēt vārdus, piemēram, tajās visās stīgās. Reku, paklausamies! Tātad ir uzfilmēts arī videoklips, jūs jau pieminējāt, nu, ka bija mazliet bail šī spēle ar simboliem, bet kāds ir tas rezultāts, kādas ir atsauksmes? Nu, atsauksmes ir visādas. Galvenais, man liekas, jāliek akcents uz to, ka tas ir laikmetīgas mākslas interpretācija, tā ir laikmetīgās mākslas interpretācija. Un video režisore Tīna Pankūka ir jauna režisore, jauna meitene, kurai galvā ir avangards. Un viņa izlēma, ka šim klipam ir jābūt tādam, uz kuru var skatīties no dažādām prizmām. Visādos veidos uz viņu var skatīties. Un viņa šo klipu nosauca par laušanos brīvībā, kā mēs varam redzēt, ka šī tā stilizētā tautumeita nomet nos savu kažoku, ja, kas viņai ir mugurā varbūt uzspiests bijis, un viņa nomet nost un ir brīva un dejo savu laikmetīgo deju un tādā veidā tas viss ir. Vai šo aranžiju varēs dzirdēt arī divos koncertos, kas tūlīt gaidām šo sestdienu 27. Datumā Saldus mūzikas skolas kamer mūzikas zālē un 3. Novembrī Liepājā. Arī jā. Jā, tieši tā būs arī šī kompozīcija tur iekļauta tajā koncertu programmā. Un albums varbūt gaidāms? Albums pagaidām es neju uz albumu, bet varbūt būs. Un šobrīd es vēl domāju, vai tas varētu būt vairāk no manas oriģināla mūzikas, vai no šīm te manām apdarēm, kas ir jau izveidotas šī gada laikā latviešu populārajām dziesmām. Bet to droši vien nākošu gadu. Un šorīt dzirdēsim arī vēl kādu skaņdarbu. Jā, šorīt paša otrā... tas arī ir. Jā, es esmu aranžējis Jura Kulikova slaveno skaņdarbu gandrīz tautas dziesma, arī solo akustiskai ģitārai, kur arī varēs dzirdēt koncertos Saldu un Liepājā. Un gaidīšu visus uz koncertiem, protams, un labprāt šorīt arī jums uzmuzicēšu.
Paldies. Es varu pateikt, man patika, bet sieviešu, teiksim, aspektā nav jāsaka nekas, viņām vajag sārt, tas nozīmē, ka ļoti patika. Tā kā... Es vienkārši domāju, ka tikai nesāc dziedāt. vajadzēja dziedāt. Tur bijis kokors. Bet skaisti, tātad koncerti 2, 27. Jā. Datums, tepat tu, tas datums ir sestdien. Jā, šī tas ir šo sestdien. Saldus mūzikas skolas, kameru mūzikas zāle un 3. Novembrī Liepājā. Jā, un vēlam, lai izaug arī tā doma par albumu agrāk. Paldies.